Labdien, mani sauc Klāsts Sedlinieks, es esmu Rīgas Stradiņu universitātes asociētais profesors, viens no pasniedzējiem sociālās antropoloģijas maģistrantūrā, un šodien es esmu uzaicinājis uz sarunu Andri Saulīti, kurš ir ar dažādu izglītību un pieredzi, cita starpā arī viens no antropoloģijas pasniedzējiem, cita starpā specializējies neformālās ekonomikas izpētē, un tā kā šodien mūsu sarunas tēma ir telefona krāpniecība. Tā arī ir neformālā, varbūt nav ēnu ekonomika, tā, ko Andris ir vairāk pētījis, bet neformālā noteikti. Es paskatījos mazliet datus par 25. gadu mēdījos atradu šādu ziņu, ka 25. gadā ASV esot izkrāpti telefona krāpniecībā 10 miljoni dolāru acīm redzami. Jā. Latvijā šajā pašā laikā 23 miljoni. Es nezinu, vai tas ir uzticama ziņa. Lietuvā 10,5 miljoni arī apmēram šajā pašā laikā. Un Igaunijā, es nezinu, vai sakritība vai kas, bet tieši tikpat daudz, cik Latvijā. Arī 23 miljoni. Īsāk sakot, mēs visi zinām, ka tā ir ļoti aktuāla tēma. Acīm redzami nauda iet griezdamās. Ienesīga rūpala. Ienesīgs rūpals, jā, es nezinu, vai tas, kurš pēc lieluma biznesa tas ir un kurā tieši valstī, bet katrā ziņā svarīgi. Paldies par uzaicinājumu. Viena lieta, pirmkārt, vērts laikam pieminēt, ka es esmu Stradiņu universitātes sociālās antropoloģijas maģistratūras programmas pirmais absolvents. Jā, es to nekavējos parasti arī atzīmēt. Grūtais ceļš bija visātrākais no visiem. Pēc vēl viena maģistra antropoloģijā studēju doktorantūrā, kur es pētīju atšķirīgu no tā, ka tā bija pilnīgi formāla ekonomika, parādu piedziņas procesu, kur ir arī antropoloģiski darbi. Un, protams, pēc tam es esmu gājis uz ēnu ekonomiku, bet klausītājiem, kas nav studējuši antropoloģiju, lai saprastu, ēnu ekonomika ir darbības, kas ir legālas, bet par kurām nemaksā nodokļus. Neformālā ekonomika ietver arī tās darbības, kuras ir nelegālas, kur loģiski par kurām nemaksā nodokļus, bet tās mēs nedeklarē. Un tajā brīdī, kad mēs skatāmies uz datiem, cik daudz, kur un kas ir izkrāpts, mums ir jāņem viena lieta, kas ir kopīga visām neformālajām praksēm, ka tās ir ļoti grūti nomērīt. Tāpēc papildus tam, ka 10 miljoni ASV dolāru un veselajam saprātam domājot par to, cik liela ir ASV ekonomika un cik ir liels iedzīvotāju skaits, tas izklausās neticami, ir jādomā par to, vai tur aptaujas veids ir bijis iedzīvotāju aptaujas, vai tie ir Finanšu asociācijas dati. Un cita lieta, kas arī šos datus padara neusticamākus, ir tas, ka ne visi iedzīvotāji vēlas atzīt, ka viņi ir apkrāpti. Tā tomēr ir tāda goda lieta, ka tu esi bijis prātīgs, un ja tu kaut vienam cilvēkam paprasīsi, vai tu uzķertos uz telefonu krāpniekiem, lielākā daļa, ne visi, protams, bet lielākā daļa teikt, protams, ka nē, es taču viņus atpazīstu, neesmu taču esi idiots, jā. Bet tajā brīdī, kad tas notiek, tad tā nav pirmā lieta, ko tu savukārt raksti sociālajos tīklos. Kas ir varbūt arī slikti, jo tas būtu veids, kā citus pasargāt arī, bet tāpēc viena arī no ēnu ekonomikas lielākajām problēmām ir pats sākums, ko mēs saprotam, kas tā ir un ko mēs ietveram. Tāpēc, jebkurš mērījums ir subjektīvs. Pat ja mēs izmantojam aptaujas datus, lai iedzīvotājiem vaicātu, vai mēs runājam par Finanšu nozares asociācijas datiem, jo arī nākot ar šo raidierakstu, es mēģināju saprast, kādā veidā notiek šīs darbības, tad visticamāk, ka tas arī ir gadījumos, ka tās ir Finanšu asociācijas nozares dati, tas ir par viņu klientiem, bet tā jau nav vienīgā nauda, kas apgrozās. Visticamāk, jā, tā kā grūti pateikt, bet jebkurā gadījumā tas no vienas puses norāda, ka iedzīvotājiem ir uzkrājumi. Ja mēs runājam par šo valsts lielāko problēmu, ka daudziem nav uzkrājumi, tad šie dati, protams, vienmēr ir zināmā mērā pārsteigums, cik daudz var izkrāpt. Bet otra lieta, mēs daudz ko nezinām. Ja? Tas ir tāpat kā mēs zinām, ka no bankomātiem arī izņem ļoti daudz skaidras naudas. Līdz ar to šīs lietas, protams, ir ļoti saistītas. Ja? Otra lieta, ko es vēlos uzsvērt, ka tā nauda, kas plankās glabājas, tā zināmā mērā ir drošībā tādā ziņā, ka pusi
Pēdējais, ko es lasīju, ir, ka 8 miljonus finanšu nozara saka ir izkrāpti, bet vēl 8 miljoni ir nosargāti, kurus vēlējās izkrāpt. Ja? Tā kā, protams, ka bankas cenšas arī pasargāt klientus, bet nauda, kas nav formālajā ekonomikā, tā iespējams nav deklarēta, un to lielākoties arī ir grūti caur citiem ceļiem sadzīt, un ja tie ir tavi 50,000, kurus tu esi iekrājis, tos nedeklarējot, tad, protams, ir daudz mazāka vēlme doties arī uz policiju un teikt, ka tev tie 50,000 ir izkrāpti. Ja? Tā kā šeit ir daudzi aspekti, kas padara šo lietu grūti diagnosticējamu, gan arī krāpniekiem. Tas, protams, ir daudz vieglāk situācijās, kad ir liela ēnu ekonomika, kas ir arī Latvijas gadījums. Jā, man kaut kā ienāca prātā tagad, ka cilvēki, kuriem tā nauda glabājas zeķē, varbūt ir mazliet pasargātāki nekā tie, kuriem ir viņa tā kā telefona attālumā pārsūtīšana. Tas tā var būt, protams. Mazliet sarežģītāk, tur uzreiz jāiesaist tas naudas mūls. Bet man liekas, ka tā diezgan daudz ir runāts par šīm tēmām un par iemesliem un procesiem, ne? Bet man šķiet interesants jautājums, un tas, ko es domāju, ka mēs arī šeit varētu parunāt, ir kas ir tas, kāpēc tieši pašlaik šīs ir uzplaucis tik ļoti? Skaidrs, ka kaut kādā līmenī tas ir noticis vienmēr kaut kādas līdzīgas krāpniecības. Es atceros 90. gados pašās 90. gadu sākumā saņēmu vēstuli par to, ka kāds vīrs kaut kur Āfrikā bija mantojis miljonus un gribēja, lai es viņam palīdzu tikt pie viņiem par nelielu, bet godīgu samaksu, un kādu laiku pat apsvēru, ka tas varētu būt ļoti labi, kamēr sapratu, kas tas tāds ir. Ja? Bet tagad tas ir uzplaucis ļoti. Vai tev ir kaut kādas idejas par to, kas ir tas mūsu sabiedrībā, kas ir izmainījies? Pēc personīgās pieredzes var teikt, ka viena lieta, kāpēc Latvijā iespējams tas ir uzplaucis, ir tas, ka liela daļa iedzīvotāji zina krievu valodu. Vismaz man pēc personīgās pieredzes lielākoties zvanītāji runā krievu valodā. Tā ir viena lieta, kur mēs esam zināmā mērā ievainojamāki ar visu to, ka mums it kā ir vairāk kompetenču attiecībā uz valodu prasmēm. Otra lieta, es domāju, ka tas ir saistīts arī ar to, ka ir daudz plašākas iespējas izveidot tādu viltus signālu sistēmu. Ja? Jo kas ir svarīgākais šajā visā procesā, ir iegūt uzticēšanos. Un šeit es atsaukšos uz signālu teoriju, kas ir tas, kā es uzticēšanos skatu, ne no antropoloģijas viedokļa šajā gadījumā, bet vairāk no racionālās teorijas viedokļa, kur svarīgākais brīdī, lai tu kādam uzticētu savus finanšu resursus, cerībā, ka kaut kas tā rezultātā notiks pozitīvs, ir tas, ka tie signāli, kurus tu saņem no tā, kurš no tevis kaut ko pieprasa, rada uzticēšanos šai personai vai organizācijai. Tad šajā gadījumā, kad tu saņēmi to vienu vēstuli, tad tas ir viens vājš signāls, bet tajā brīdī, kad mēs redzam, ka šie signāli tiek sūtīti vairāk mēnešu laikā ar Facebook sarakstēm, izveidojot attiecības savstarpējās, un uzbūvējot sociālo profilu. Tas klasiskais stāsts par Afganistānā karojošu ASV militāristu, un tam līdzīgām, tad mums ir daudz plašākas iespējas veidot šos viltu signālus, un tā rezultātā es pats atceros 4. studijas sižetu, kur žurnālisti palīdzēja atpazīt sievietei šādu krāpnieku, par kuru viņi sūdzējās 4. studijai, ka Svetbanka nav ļāvusi pārskaitīt naudu. Un pat pašās beigās, kad šī žurnālista izskaidroja visu, tad viņa teica, ka varbūt tie, kas viņai pieprasīja šo naudu, ir krāpnieki, bet šis te vīrietis viņai neliekas, ka ir krāpnieks. Ja? Bet visas pārējās lietas man šķiet, ka tās nav. Man nepatīk pateikt, ka kaut kas ir mainījies. Ja palasam Dirkheim par pašnāvību, tad mēs redzam tās pašas problēmas, kas eksistē rietumu sabiedrībā jau gadu desmitiem, ja ne gadsimtiem. Ja?
Mums ir individuāla sabiedrība, kura mazāk balstās, ja palasam Agnes Cimdiņas grāmatu par naftas antropoloģiju, kā arābu valstīs viņi pavada brīvo laiku, kur būtībā tu ārpus ģimenes loka ļoti reti, ko satiec, kur no vienas puses tev neveidojās, līdz ar to tā ekonomika daudz plašāka un inovācijām nav tāds spēks, kā tajā brīdī, ja tu satiec dažādus cilvēkus, ejot uz klubiem, uz dažādiem saviesīgiem pasākumiem un tam līdzīgi. Bet tajā pašā laikā, protams, tas nozīmē, ka neviens cilvēks tur nav vientuļš tādā apmērā kā rietumu sabiedrībā, kur principā šī individuālā atbildība un individuālais, kur pašam tev ir jāveido visi šie tīkli, kur radniecība tomēr mums nav tik stipra, ka mēs katru nedēļas nogali pavadītu tikai un vienīgi ģimenes lokā, un mūsu visu sociālo aktivitāšu kalendārs veidotos ar brālēnu, māsīcu un viņu bērnu vai vecāku dzimšanas dienām un vārdu dienām, un neko citu būtībā mēs neredzētu. Eiropā tas veidojas citādāk, ir hipotēze, ka draudzes pārņēma šo funkciju, kā rezultātā tu satiec citus cilvēkus, bet beigās, protams, ir šobrīd iespēja, ka kādi cilvēki individuāli pavada vairākas nedēļas nogales nekvienu nesatiekot, vai tikai par dažām stundiņām, un tā rezultātā, protams, arī tas ir tāds potenciāls, kur cilvēkam ir iespēja noticēt, ka kādam tiešām rūp šis cilvēks un veidot attiecības. Jā, bet tai pašā laikā man liekas viena ļoti, ļoti paradoxāla lieta. Ir divi aspekti, divas līnijas, pa kurām šie krāpnieki iegūst to uzticēšanos. Viena līnija ir caur institūcijas autoritāti. Šeit jums zvana no policijas, šeit jums zvana no bankas, varbūt vēl kaut kas no kaut kurienes. Ja? Un tāpēc, un tad tās tālākās darbības arī, ja, es arī esmu kādreiz pavirpinājis šo sarunu ilgāk ar tiem krāpniekiem, ja? Tagad es zvanu jums no bankas, ja, bet tūliņ es jūs pārslēgšu uz izmeklētāju no policijas, tas jums pastāv, respektīvi tiek pieslēgts vēl viens institūcijas pārstāvis, kas rada šo tādu uzticamības sajūtu. Tā ir viena lieta. Un otra ir tuvās attiecības, radniecība un cita veida tuvniecība, ja, draudzība un ciešas attiecības, kur tiek zvanīts it kā no šo cilvēku puses vai saistībā ar viņiem, ka viņiem kaut kas tur noticis ir un ātri jāglābi viņi ir un jāmobilizē visi līdzekļi, lai tiktu ar šo galā. Ja. Un tas visā visumā mazliet kontrastē ar to mūsu tādu priekšstatu par to, kā mūsu sabiedrība veidojas. Ja? Pirmkārt, mums ir aptaujās paskatoties, cilvēki konstanti saka, ka viņi neusticās visādām institūcijām. Ja? Bet ne krīzes situācijā. Ja ir runa par ārkārtas situācijām, tajā brīdī, principā arī, kur es esmu pētījumos, tad viņi saka, ja būtu x stunda, tad viņi klausītos, ko pa sabiedrisko televīziju saka valsts iestādes, ko policija saka, teiksim, tā uzticēšanās tajā brīdī, kad ir ārkārtas situācija, kaut kāda nepierasta situācija, tad principā viņi mainās. Viņi ļoti situatīva tā uzticēšanās. Varbūt arī deklaratīvi īstenībā. Jā, no vienas puses jau, mēs it kā deklarējam, jā, mēs tur neusticamies, bet īstenībā tā dziļā uzticēšanās un arī risinājumi bieži vien arī ir tādi, policija slikti, ko mums darīt? Policiju likvidēt. Nē, mēs nesakām, ka policija jālikvidē, vai ne? Policija jāuzlabo, jāpadara tāda, lai mēs viņai varētu vēl vairāk uzticēties, vai arī jānovērš visas tās problēmas. Un tā ģimenes attiecības arī ir viens no tādām lietām, kas it sevišķi rietumu pasaulē tiek teikts, tas ir tā kā mazumā, ja? Bet paskaties, cik viņš ārkārtīgi spēcīgi mums iedarbojas, ja? Tikko kā kaut kas tam līdzīgs ir, tā mēs uzreiz tā kā mobilizējam, tas ir absolūti saprotams, ka tur tā nauda atradīsies. Jā, bet es domāju, ka tas, par ko tu runā, tie abi ir saucamie domēni, es tā viņu sauku. Tās ir vienkārši lietas, kas tiek izmantos, bet kas šajā gadījumā arī ir līdzīgs tieši ar antropoloģiskiem darbiem, kas ir pētījuši parādu piedziņu, ir tas, ka visa šī komunikācija un pārliecināšana notiek caur to, ko antropoloģijā sauc par afektiem. Nevis caur tādu racionāli, pat ar visu to, ka tas telefona krāpnieks vai krāpniece runā tiešā noteiktā balsī un tā, ka ļoti racionāli, viss īstenībā tur runa ir par to, ka tev mēģina izraisīt zinām emocionālo stāvokli, un tas ir viss par šiem afektīvajiem stāvokļiem, kuru
bieži vien rezultāts ir hierarhisks, ka tev tas, kurš zvana, ir tas, kurš būtībā tev pasaka, kā to darīt, un tu kļūsi tādā pakļautā stāvoklī, kur tu bezierunu arī izpildi šīs prasības. Ja? Un tāpēc arī bieži vien cilvēki pēc tam saka, es nezinu, kā es tam noticēju, jo tur viss tā pamatbūtība ir izraisīt šo afektīvo stāvokli, kurā tu vairs neesi spējīgs racionāli domāt, kritiski domāt, bet principā nonāc tādā pakļautā stāvoklī. Afektīvais droši vien, un otra puse droši vien ir tam, ka cilvēkiem patīk sekot kaut kādiem noteikumiem, kurus šajā mirklī izveidot tā dominējošā persona. Nevienmēr ir, protams, mums arī antikonformisti, kur tieši pretēji neseko noteikumiem, bet es domāju, ka tas nav tik ļoti saistīts šajā brīdī ar to, vai tu esi konformists vai nē, bet tas ir tieši ar šo, vai tevi spēj ievilināt šajā afektīvajā stāvoklī, kurā tu kļūsti pilnīgi pakļāvīgs. Ja? Un tad ir dažādi tie stāvokļi nevienmēr nozīmē, ka tu jūties bezpalīdzīgs, gluži otrādāk. Tu reizēm var justies, ka tu tieši piedalies lielā operācijā, lai atklātu krāpnieks. Ir Baltikā, tur arī bija aprakstīts gadījums par to, ka viņi tā kā nobloķēja, un tad jums zvanīs no policijas, un tad policija piedāvā sadarboties, lai šos krāpniekus atklātu, bet izrādās tie ir tie paši telefonu krāpnieki, un tā viss tā ķēde tur iet līdz tam pat, ka cilvēks kļūst arī par naudas mūli, kurš ne tikai savu naudu dod, bet vēl iesaistās principā naudas atmazgāšanā. Ja? Jā, pats aiznesam. Ja? Jā, bet es saku, tur ir runa par šo atkal afektīvo stāvokli, kur tu it kā no vienas puses jūties spēcīgs, ka tu tā kā piedalies lielas lietas labā, bet patiesībā tu esi pilnīgi pakļāvīgs atkal tai balsī, kur tev saka, ko vien darīt. Ja? Un, protams, tajā brīdī, kad tu atbrīvos no tā afektīvā stāvokļa, tad tu saproti, kas viss noticis, tev viss satverās. Ja? Un tā, manuprāt, nav saistīta tikai ar telefonu krāpniecību. Mēs varam tāpat redzēt, kas notiek arī ar konspiratīvām teorijām, kas būtībā šo pašu veidojās ap kaitnieciskajām, ne visām reliģiskajām sektām, bet tās, kas ir kaitnieciskas, jā, kur noved cilvēks līdz tam, ka viņi dara sev pāri vai citiem un tam līdzīgi. Tā kā šajā ziņā es neteiktu, ka telefonu krāpniecība ir kaut kas inovatīvs un kaut kas unikāls, šāda veida prakses, kur mēģina panākt tev atkarību, ir diezgan izplatītas. Ne tikai telefonu krāpniecībā, bet arī citās darbībās, kur beigās tu esi pilnībā pakļauts. Vislabākais veids ir tad, ja cilvēks pēc tam jūtās kā izdarījis labu darbu, vai ne? Bet, protams, palīdzējis kaut ko un atvieglots, un tā palīdzības piedāvāšana arī, protams, ir viena no pirmajām lietām. Legālajā parāda piedziņā nevar izmantot šo prasmi? Legālajā parāda piedziņā arī tas ir aprakstīts, protams, ka telefona zvanos pamatā mēģina darboties ar šo afektīvo stāvokli. Jā, tas ir. Tas, ko es savā disertācijā mēģināju arī, mēs principā arī skatījāmies, kas notiek. Bet te ir cita runa. Te nav runa par to, ka mēs kopīgi ar šo uzņēmumu, kur es strādāju, mēģinātu apkrāpt. Ja? Te ir runa par to, ka mēs arī palīdzam cilvēkam nokārtot savas saistības un tikt laukā no tiem parādiem. Ja? Un viens no tiem veidiem bija mainīt to attieksmi, ka agresīvais es nemaksāšu, ja? Man tas jums nekas nepienāks. Ja? Mēs arī sūtījām atgādinājumus, pievienojot arī informāciju, ka 80% Latvijas iedzīvotāji savu saistības nokārto laikā, un jūs esat ratais, kurš nemaksā. Ja? Es pilnīgi nepalīdzēju, un mans skaidrojums bija saistīts ar to, ka šie iedzīvotāji, kas ir nonākuši jau pie parādu piedziņas uzņēmumiem, kas būtībā jau kaut kāds pēdējais solis, tur viņi vairs neasociē sevi ar šiem 80%. Ja? Es esmu izņēmums stāvoklis, un te atkal, ja mēs runājam par to sakošanu normām un antikonformismiem, tad šeit principā tie parādnieki, kuriem es strādāju, kas bija tie, kas uzņēmumam portfelī atradās jau vidēji pusgadu vai pat ilgāk, ja? Kas nozīmē, ka viņi jau ir izgājuši, tas ir bijis bankas kredīts, tad viņiem jau tur bija jāpaliek kaut kādu laiku, kad nav maksāts, un tad tas ir cedēts vai pārdots vienkāršākā valodā runājot parādu piedziņai, tā ka tur gadu vismaz nekas nav maksāts, un tad vēl pusgadu pie parādas piedziņas kompānijas. Ja?
Tas afektīvais stāvoklis, kad tev parāda piedziņas kompānija atsūta vēstuli, tad jau daudziem ir tā, ka tas notrigerē un tu uzreiz samaksā. Ja? Tad kā, tur arī ir tā kā, tas institucionālisms arī šeit, mēs redzam, kā viņš strādā. Ja? Un tad ir tā iedzīvotāja daļa, kura principā ir ļoti augstu pretestības līmeni pret saistību pildīšanu. Dažādi iemesli dēļ es neesmu to pētījis, kāpēc mēs varam tikai minēt, apzināt, kas citās valstīs izpētīts, bet principā tur ir jādomā par tiem stāvokļiem citiem. Ja? Bet redz, atkal runājot par tām motivācijām, es esmu strādājis arī pie vakcinācijas Covid laikā, un arī šajā gadījumā tas mans secinājums bija par to, kuras no šīm iedzīvotājiem grupām ir tie, kas vairāk uz šiem afektiem vērsti, un kuriem savukārt ir racionāli cieti argumenti. Un tas stereotipiskais vai izplatītākais viedoklis bija, protams, ka tie, kas bija pret vakcīnām, ka tie jau nesaprot, tie jau ir tie, kuri neklausās pierādījumos tam līdzīgi. Tas, ko es principā konstatēju, ko ir grūti pārbaudīt un pierādīt, bet tā mani secinājumi, skatoties kopskatā ar visu to, kā mums pētījumos, kas tur nāca laukā, ka principā tieši tie, kas piekrita vakcinēties, tie daudzi bija prosociāli vērsti, ja, kuri tiešām to dara, tāpēc, ka tas ir kopējiem labumam, pūļu imunitāte un tam līdzīgi, un mēs uzticamies un tam līdzīgi. Un tieši tie, kas nevakcinējās, un tie bija tie, kuri, es gribu zināt tieši kādi ir pierādījumi par to, ka tas strādā, cik lielas ir blaknes iespējamības attiecībā uz mani, un kas man par to būs, ja es vakcinēšos, un kādos, un tāpēc nav brīnums, ka tajā brīdī, kad zināmā mērā tas jau bija obligāts pienākums, ka darba devējs varēja atlaist šos iedzīvotājus, tad viņi daudz arī piekrita to darīt, protams, ar neapmierinātību, bet te bija pilnīgi racionāla lieta. Ja man par to nekas nav individuāli, tad es arī to nedaru. Ja? Tāpēc, protams, ka tam uzreiz izraisās milzīga pretestība, jo tur ir arī runa par tavu autonomiju un neatkarību, kuru tu nevēlies zaudēt, bet tur tas ļoti daudz sajiet kopā ar šo te racionāli kalkulējošu uzvedību par to, kāda ir ieguvuma zaudējuma katra lēmuma gadījumā. Ja? Atpakaļ atejot pie šīs telefona krāpniecības, šeit mēs tieši otrādāk redzam, tajā brīdī, kad mums izveidojās tā atkarība un pilnīgā uzticēšanās, tad mēs te nerunājam par kaut kādām racionālām lietām, kā es minēju, tā 4. studijas pieredze, kad pat tu skaidro šo visu, tur ir citi mehānismi, kurus, manuprāt, var izsist tikai ar to, ka tu norāda uz to, kas šajā visā procesā ir apšaubāms. Šeit es varu pieminēt arī vienu pētījumu, bet nevaru pieminēt konkrētu atsauci, bet ir veikt pētījumu, kas notiek ar sabiedrības grupām, kā veido šī uzticēšanās komunikācijas laikā, ja tu komunicē pārliecinoši, un ja tu komunicē pārliecinoši, bet arī pieminot neizpētāmo. Un te bija viens pētījums, un savā disertācijā es vairāk aizgāju saucamo pozitīvismu zinātni, kur mums tā ir līdzīga eksaktajām zinātnēm, ar pētījumiem, kur mēs skaidri mērām lietas. Es gan to ļoti kombinēju arī savos rakstos zinātniskajos ar antropoloģisko pusi, un arī liekot kopā antropoloģisku izpēti ar šo kvantitatīvo socioloģisko pieeju. Un tad mani kolēģi, kuri tātad skatīja, kas notiek, ja iedzīvotājiem gan par Covid vakcīnām, un otrs tematiskais bloks, ko viņi pētīja, bija atomelektroenerģija. Ja komunicē iedzīvotājiem šo informāciju bez visa tā, kas nav izpētīts, piemēram, par atomelektrostaciju, ka tas ir labi, droši, tam līdzīgi. Un otrs bija salīdzinājums ar iedzīvotājiem, kur to paškomunicē, bet arī pieliek par to visas tās šaubas un visas tā nedrošība un tam līdzīgais. Ja? Tiem iedzīvotājiem, kuri ir par atomelektroenerģiju vai par vakcīnām, tas neko nemainīja, neatkarīgi no tā, vai tu šīs šaubas pieliki klāt vai nepieliki. Pēc būtības šī iedzīvotāja šai ziņai uzticējās. Bet atšķirība bija tieši tajos, kuri bija kritiski noskaņoti pret kādu no šīm lietām. Ja? Tur šī šaubu komunikācija, šī uzticēšanās, ka šī ziņa ir uzticama, bija daudz augstāka, statistiski nozīmīga, kā to mēs zinātnē sakām. Ja? Un te atkal, es domāju, aiziet projām no telefona krāpniekiem, kāpēc populismam
mūsdienās ir tik liels uzticēšanās, daudz augstāks nekā saucamajiem tradicionāliem politiķiem, ir tieši tāpēc, ka šī šaubu komunikācija, tas, ka katreiz tiek apšaubīts lēmums, jo viņi sēja šaubas būtībā par visu, ja? Un tas arī, zināmā mērā, signalizē to, ka tev ir kritiskā domāšana, ka tu esi uzticams, ja? Un tur, manuprāt, arī mēs varētu mācīties, kā komunicēt, gan no telefonu krāpniekiem šajā ziņā, gan arī no populistiem, jo, protams, viņiem ir vieglāk pēdējiem, tāpēc, ka viņiem nav jāpieņem lēmumi, bet bieži vien šie lēmumi tiek publicēti vai komunicēti bez šaubu tādā statusā. Ja? Šitas ir pareizais un viss, un nekādas diskusijas. Lēmums ir pieņemts, tagad sāksim viņu izpildīt. Ja? Mums nav tas, bet iespējams, ka mums būs jāpārvērtē, vai tas vispār ir pareizs lēmums, vai mums bija šaubas, bet mūs pārliecināja šis. Cerams, ka tas tā arī būs. Tā komunikācija, un manuprāt, tas, kas šeit ir līdzīgs tiem telefonu krāpniekiem, ir tā spēja izveidot šīs uzticēšanās saites. Ja? Protams, ka tur tas viss, kā es teicu, notiek afektīvā līmenī, bet daudzos gadījumos šī telefona krāpniecība nenotiek šajā afektīvajā līmenī, kā mēs runājam par to pašu 4. studijas gadījumu, kur tas notiek tā lēnām, pilinot, sarunājoties, personīgi, iedziļinoties otra cilvēka domās un tam līdzīgi. Ja? Ko bieži vien, protams, es domāju, ka to dara nevis cilvēks, bet mākslīgais intelekts, kuram tas varbūt pat izdodas labāk nekā dažiem labiem krāpniekiem. Tā kā es domāju, ka tas arī varētu būt viens no iemesliem, kāpēc arī tā telefona krāpniecība plaukst un zeļ, tāpēc, ka empātiska spēja saprast otru ir noteikti labāka ar mākslīgā intelekta palīdzību. Un to arī ir parādījuši pētījumi. Viens, kas arī Rīgā tika prezentēts konferencē no Duke universitātes, tagad neatcerēšos atkal to autoru, bet tas bija viņam pētījums ar kolēģiem par to, ka Amerikā, mēs zinām, ir republikāņu demokrāti, kur ir pilnīgi pretējas domas par to, kā veidot ieroču kontroli, kur demokrāti saka, vajag kontrolēt, un savukārt republikāņi saka tieši otrādā, ka katram ir tiesības konstitūcijā aizsargāt sevi no valdības. Un šie pētnieki salīdzināja atkal divas grupas, viens, kur demokrāts un republikāni sarunājās pa tiešo, un otra grupa, kur viņi pa vidu izmantoja ChatGPT, lai tas šo sarunu padarītu jaukāku. Un pēc šī čata puses novērtēja šo sarunas kvalitāti, un tie, kuri lietoja ChatGPT, tur savukārt gan tie, kas saņēma šo ziņu caur ChatGPT, gan tie, kas paši viņu izmantoja, teica, ka šī saruna ir bijusi daudz labāka. Bet kas ir daudz nozīmīgāk, attiecībā uz mākslīgo intelektu, ka tas nemainīja šo iedzīvotāju viedokļus attiecībā par ieroču kontroli, arī salīdzinājumā ar tiem, kuriem nebija izmantots mākslīgais intelekts, kas šo sarunu pietjūnētu, kas arī ir laba ziņa, tādā ziņā, ka mākslīgais intelekts nevar mūs ietekmēt, mūsu politiskās pozīcijas, bet tas noteikti var uzlabot mūsu sarunas kultūru. Ja? Tagad es domāju, ka arī telefonu krāpniekiem iespējams tas viss izdodas labāk, tāpēc, ka vienkārši ar mākslīgā intelekta palīdzību to ir sarunu iespējams uzturēt daudz labāk. Ja? Man pašam, protams, arī līdzīgi kā tu, es regulāri, kad man piezvan, kad es atpazīstu, ka tie ir telefonu krāpnieki, kas, protams, pirmkārt ir, ka ir noticis kaut kas, un otrs tas notiek parasti krievu valodā. Es cenšos tērēt viņu laiku, ja? Es cenšos tērēt laiku, dodot viņiem atbildes, kuras viņi prasa, lai šī saruna pēc iespējas ilgāk tiktu noturēta. Tas standarta jautājums par to, vai jums ir bijis kriptokonts, esat vienmēr atbild, ka jā, un tad vai jūs tikko esat viņu tā kā izmantojis, saka jā, un tad nākamais ir, ka mēs esam slēguši šo kontu, un vai jūs esat saņēmis naudu, un saka jā, man tieši zvanīja pirms nedēļas, ka šis konts tiek slēgts, un tad es dodu tās atbildes, kuras viņi negaida. Ja? Tad pēdējā sarunā bija tā, ka es vienkārši dzirdu, ka viņi fonā runā ar savu augstāk stāvošo priekšnieku, kura mēģina paskaidrot, ko viņš stāst. Ja? Un šī visa saruna prasa aizvien ilgāku laiku, un līdz ar to, protams, pēc saruna beidzās ar to, ka es pieprasīju runāt ar šo vadītāju, kurš runā aizmugurē, lai es varu pa taisno runāt, un tad viņš mēģināja man vēl vienreiz to visu skaidrot, un beigās, protams, tā saruna vienmēr vienā brīdī no viņa puses pārtrūkst,
bet es šajā brīdī saskatu sabiedrisko labumu, ka tad kādam citam viņi nepagūs piezvanīt. Jā. Tas, kas, protams, nākotnē var notikt, ka ar mākslīgā intelekta atbildēm mēģina aizvien tālāk konstatēt un saprast, kas notiek, bet no otras puses es neticu, ka šīs noziedzīgās organizācijas ieguldīs attīstībā un pētniecībā līdzekļus, lai radītu sev rīkus, ja vien tas nebūs ātri un lēti. Ja, tāpēc, ka šīm neformālām praksēm jau vispār, kā mēs zinām no Aļenas Lebeģevas, kura pētīja blatu un 90. gados kļuva par rokzvaigzni antropoloģijā un ir joprojām, ja, tad viens no neformālās ekonomikas un arī blata sistēmas pamatbūtības bija tajā brīdī, kad šīs te schēmas kļūst pārāk zināmas, viņām ir jāmainās. Ja? Tā ka tas, ko mēs runājam šodien, tas visticamāk pēc 2-3 gadiem atkal mainīsies. Tā nav kaut kāda stabila prakse, tāpēc, ka policija iet uz pēdām un atklāja, iedzīvotāji kļūst gudrāk, tāpēc šīs ir lietas, kuras līdzīgi kā jebkas ēnu ekonomikā arī tik līdz tā ir kaut kāda vispār zināma prakse, viņa ātri vien nonāk amatpersonu un tiesību sargājušo iestāžu uzmanībā, ja valsts ir efektīva. Un to atklāja. Ja. Protams, ir rūpals, kuras darbojas visu laiku, kā piemēram narkotiku bizness un tam līdzīgās, bet arī tur, es domāju, tās prakses, kā to visu transportēt, iekļūt, kā caur ostām to visu dabūt gatavu, tas ir arī visu laiku tikai laika jautājums un arī ne tikai neformālās prakses, tas ir līdzīgi kā arī attiecībā uz pilna mēroga iebrukumu Ukrainā, kur principā šīs divas karojošās puses, Ukraina un Krievija, ik pa laikam rada kaut kādu jaunu, inovatīvu risinājumu, kā cīnīties vienam pret otru, un tas ir tas, kas īstenībā var noteikt arī kara iznākumu, kurš beigās atradīs tādu inovatīvu risinājumu, kurš būtiski mainīs frontē to situāciju. Ja? Nu, ir, protams, kaut kāda risinājuma, kurus Krievija izmantoja no Otrā pasaules kara, tā ir skaitā izdedzinātās zemes taktika un arī, kā viņi salika mīnas, kad Ukraina mēģināja pretuzbrukumu veikt. Ir lietas, kuras paliek un nemainās, bet tā pašā laikā daudzas lietas, saku, viņas ir sevišķi neformālajām praksēm un karā daudz, kas arī tiek slēpts. Tāpēc saku, kad mēs runājam par to, kas ir neformāls un kas nav, šajā gadījumā arī tajā karā tā robeža starp formālo un neformālo, tur ir vēl arī nenoteiktāka, tāpēc, ka no vienas puses tās ir divas valstis, kuras savstarpēji karo, bet tas, kā viņi cenšas panākt pārsvaru par otru, bieži vien arī ir vienkārši cenšoties neformāli pa kluso kaut ko izdarīt tādu, lai otram būtu pārsteiguma moments. Nu jā, tu tagad tā pa visu perimetru, visas iespējamās noklāji, bet tomēr pašu to sākotnējo mēs esam aizgājuši no tā mazliet nost, un es gribētu atgriezties pie tā jautājuma, jo tas viss, ko tu stāstīji, attiecībā uz attiecībām, attiecībā uz to, kādā veidā tiek apstrādāti, tas attiecas uz cilvēkiem vispār. Ne? Un tā tas droši vien ir bijis pirms 100, 200 un tā tālāk gadiem, un tā tas turpināsies. Bet tas, kas man liekas interesanti, ir tieši no kurienes ir šis vilnis tagad, ja? Jo tie 23 miljoni, ar ko mēs sākām, ja? Tie ir šogad šajā mirklī, tie nebija pirms gada, tie pirms gada bija kaut kāda tur trešdaļa no šī, un pirms 2 gadiem bija vēl mazāk, respektīvi mēs skaidri redzam, ka ir kaut kāds vilnis, ja? Un tas mans sākotnējais jautājums ir, no kurienes šis vilnis, vai, starp citu, tu arī runāji par sociālajiem mēdījiem un dažādu, un to, kādā veidā mēs uzticamies vai populismu uz parādīšanās, ja? Un arī tāds zināms vilnis, kas iet pāri visai pasaulē, ja? Man šis šķiet, ka iespējams, ka tur arī kaut kādas saiknes mēs varam meklēt ar to, tieši kas ir tās lietas, kurām cilvēki šajā laikā ir gatavi kaut kādā veidā noticēt, sekot viņiem, darīt kaut kādas lietas citādā veidā nekā ir pirms tam varbūt. Es nezinu, varbūt, ka tam nav nekāds sakars. Iespējams, ka tam ir sakars, tīri tehnoloģisks, ja? Lai gan no otras puses
telefoni ir bijuši pirms tam, ja, tā tad diezgan plaši izplatīti. Varbūt, ka tas ir viens no tādiem viļņiem, kas ir pašlaik parādījies. Bankas konti un internetbankas, kas ļauj mums piekļūt pie bankas līdzekļiem un tos pārskaitīt, izņemt un manipulēt ar viņiem arī ir zināma, lai gan varbūt arī tas ir kaut kas tāds, kas varbūt kāpēc Igaunijā un Latvijā it kā ir lielāki tie līdzekļi nekā Lietuvā pēc šiem datiem, kas man ir varbūt, ka šeit ir tās internetbankas izdara tādu lāču pakalpojumu šajā ziņā. Teici, cik tur tā summa ir Latvijā? Latvijā 23, Igaunijā 23 un Lietuvā 10,5. To es tā ātri sameklēju. Jā, Un Amerikā arī 10. Es neticu tam Amerikas, tas droši vien stipri pārspīlēts. Zin kā, 24. gadā iekšzemes koprodukts, kas ir viss, ko mēs saražojam, kas ir tas mūsu ekonomikas apjoms, bija 4 miljārdi. Līdz ar to tie 23 miljoni ir tāds 0,5% aptuveni. Es neteiktu, ka tas ir liels. Bet tas ir vairāk nekā bija pirms tam. Jā. Tā tad var tos līdzekļus izkrāpt no kaut kurienes. Viņi jau tur arī kaut kur guļ. Tas jau nav kaut kas tāds, kas ir nopelnīts, kur ir cilvēki paņēmuši kredītu jau un ilgi un dikti rūpējušies. Es atceros vienkārši to brīdi arī, kad bija kaut kā uz jauno gada maiņu vienreiz, ka vajadzēja visus tos līdzekļus vai nu bankā, vai nu deklarēt. Es atceros tur vienkārši tās summas, kuros, ja paskatāmies, cik daudz naudas tiek izņemts no bankomātiem, vienkārši tās summas un tā ēnu ekonomika Latvijā jau pēc Arņas Aukas ir aptuveni 5. daļa, 4. daļa no ekonomikas. Ja šie bija centrālā statistikas pārvaldes dati, pa ko es runāju, par tiem 4 miljardiem, tie iespējams vēl 1 miljards ir vēl klāt, bet es nezinu, vai tur ir arī ņemts vērā ēnu ekonomikas apjoms vai nē, bet principā parasti tā ir tikai reģistrētā darbība, Tā kā te ir, es saku, ar tiem skaitļiem ir ļoti grūti operēt, bet, zini kā, no vienas puses viltus un dziļviltojumi ir sen bijuši, sakot jau ar viltus ikonām, Turīnā ir Jēzus līķauts, kur šī līķauta fragmentiņa ķīmiskā analīze liecina, ka tas ir stipri jaunāks, bet tam nav nozīmes, tāpat cilvēku uz turienu dodās un tāpat pats skatās uz to līķautu. Tā kā ar vien to, ka tu zinātniski pierādīsi, ka kaut kas nav tas, par ko viņš uzdodas, nenozīmē, ka cilvēkiem zudīs ticība tajā, un tur runa jau nav par līķautu, runa ir par mūsu ticību kaut kam un ticību brīnumam. Es domāju, ka varbūt, ka tās tehnoloģijas ir pātrinājuši to visu, un tas, ka to var izdarīt daudz ātrāk nekā pirms tam, protams, ir nozīme, bet es neteiktu, ka, mums ir pilns arī ar filmām par krāpniecību, kuras ir radītas Holivudā, manuprāt, arī kopš kino pirmsākumiem. Kā mēs zinām arī no tādiem sociālo mēdīju antropoloģiskiem pētījumiem, tad tas uzskats, ka tagad mums kaut kas radikāli mainās, tāpēc, ka sociālie mēdīji ir piedāvājuši mums kaut kādu super jaunu vidi, ka drīzāk tā realitāte ir tāda, ka viņi vienkārši peld uz tiem pašiem iepriekšējām vajadzībām, uz tām lietām, kuras mums vienmēr ir bijušas vajadzīgas. Un šitajā gadījumā jau arī mēs redzam, ka tur strādā viss šīs, pa ko es jau runāju. No vienas puses ģimene, no otras puses pakļaušanās autoritātei, no trešās puses, kas ir vēl bailes par savu īpašumu, vai ne? Tas ir tās ārprāts, kas notiek ar manu naudu, Tur kaut kas kāds ir pieskāries maniem dzīves uzkrājumiem, kaut kas, vai kāds kaut ko tur pārskaita no mana konta, un man ir jāmetās un jāglāb tas. Un tas, protams, nenosodot to, bet tas ir kaut kas tāds, kas mums acīm redzami dziļi iekšā ir un kas ļoti labi nostrādā uz to afektīvo, vai ne? Tā kā šie gājieni, protams, tāpēc jau viņi ir klasika, ka viņi izmanto tos visus mūsu ļoti cilvēciskās puses. Bet es esmu optimistisks. Pirms kino pirmsākumos arī cilvēki skrēja ārā no telts, kad viņiem demonstrēja video fragmentu, kur vilciens brauc pa sliedēm un kamēr bija nolikt uz sliedēm. Tas ir
laika jautājums, kad mēs saprotam atšķirības starp realitāti un viltojumu. Un es ticu, ka mēs arī šeit atpazīsim un iemācīsimies veidus. Es zinu, ka cilvēkiem ir savi slepenie vārdi, kurus viņi pasaka, lai tiešām atpazītu, ka tas ir īstais cilvēks. Iespējams, ka tas nepadara mūsu dzīvi vieglāku, bet tas ir tikai mīts, ka tehnoloģijas padara mūsu dzīvi vieglāku. Tā nevienmēr ir. Tā spēja arī sarežģīt. Ja kāds ir kādreiz bijusi līdzīga pieredze kā man, ka tev ir jāpārceļas uz ārzemēm, kur nav brīvu telefonu internets, un tad es esmu nedēļu dzīvojis šādā vidē, kur būtībā man tikai augstskolā ir internets un mājās nav, un tu saproti, cik daudz tu vari izdarīt un cik laika tev ir bijis, lai nodarbotos ar citām lietām, nevis scrollēšanu sociālajos tīklos. Ja? Tā kā es vienreiz vienā no šīm sarunām lūdzu, teicu, ka man, tā kā es neesmu pārliecināts, vai tas cilvēks tajā otrā pusē ir patiešām īsts, un ir tas, par ko viņš uzdodas, un es lūdzu viņam zvērēt. Ar tādu nopietnu zvērestu. Un kas man pārsteidz, bija tas, ka tas cilvēks otrā pusē nebija gatavs zvērēt. Tātad, un zvērests ir kaut kas tāds, kas tu varētu padomāt, ka tur sēž tādi iesīkstējuši skeptiķi, ja, kuri vienkārši manipulē, un kas tad viņam tur ko nezvērēt pie savas mātes un bērniem, ne? Bet tomēr šis cilvēks, tas konkrētais, nebija ar mieru zvērēt. Ja? Tas arī kaut ko liecina interesantu par šādiem maģiskās puses spēku arī šajā vidē. Iespējams, to vajadzētu pārbaudīt plašāk, vai ar zvērestiem var atkauties no viņiem, ja? Vai ar zvērstu pieprasīšanu. Bet, jebkurā gadījumā tas ir vēl viens tāds arguments klāt pie tā, ka cilvēki jau diezko daudz nemainās. Tajā pašā laikā, kā tu saki, skaidrs, ka tas vilnis iet un viņš kaut kur pārvelsies pāri. Žēl vienīgi, ka tā skola tik dārgi maksā, vai ne? Bet tā skola maksāja arī diezgan dārgi 90. gados, kad mēs visi saskārāmies pirmo reizi ar banku, ja? Un solījumiem, ka bankās noguldītā nauda, ir super droša, tikai viņa arī nenormāli ātri tur auga, ja? Un tad vajadzēja par to diezgan daudziem samaksāt, kamēr cilvēki saprata, ka tā gluži nav, ka tu ieliec un pēc mēneša izņem ārā 2 reizes vairāk naudas. Jā, bet tas saistīts arī ar riska apetīti, redzi, tur jau nav tik vienkārši sevišķi šiem solījumiem, ka tev ir mantojums un ka tev vajag vienkārši vajag kontu, kurā izņemt to visu laukā. Tas jau viss ir arī līdzīgi kā 90. gados, kur, protams, tas tajā laikā, protams, tās ir bankas, kas ir legālas iestādes un kurās tu zini, bet arī tur, principā, mana bērnības atmiņa neviļ, nebija visiem pārliecība, bija runa par to, ka tas līdzīgi kā piramīdas, tās bija daudzas arī piramīdas struktūras, ja, un ja mēs palasām Katrīnu Verderī, kur ir pētījusi tieši šo 90. gados Rumānijā par šīm piramīdas schēmām, tad principā visi zināja, bet jautājums bija par to, ka vai pēc manis vēl būs kāds lielāks muļķis, kurš ieliks vēl to naudu, un es nebūšu tas muļķis, kurš pirms tam neizņems, es pagūšu viņu izņemt. Ja? Tur darbojās nedaudz citi mehānismi. Tur vairāk ir tas, ka visās šīs piramīdas schēmās ir jautājums, kurš ir tas pēdējais. Ja? Un jo ātrāk tu vieliec, jautājums, vai gadījumā tu vairāk skatoties uz kriptovalūtu nav šis, ja? Ka visi arī saka, ka vienā brīdī kritīs, ka tas viss nav balstīts uz reālu vērtību, tas balstīts tikai uz to, ka vēl turpina citi likt iekšā to naudu, jā, un tad vienā brīdī tas viss sabruks, jā. Ja tu esi ielicis šo naudu 2000. gadu sākumā, tad principā tagad esi miljonārs, bet jautājums, vai tas, cik daudz ir šādu individu, jo te arī mēs nevaram skatīties uz tādu schēmu, ka varbūt kāds ir ielicis reti, kurš paņem pirmajā dienā ieliek un tagad glabā līdz mūžīgam laikam. Ja, tur ir principā tā vērtība nav skaitāma no pirmās līdz pēdējai dienai, jo šādu individu manā skatījumā ļoti maz. Lielākoties tie ir tie, kas ieliek, izņem. Ja. Tie ir oportunisti vairāk, kuri spēlējās ar šo risku. Ja. Bet atkal, te ir ļoti daudzas plašas iespējas.
kuras reizēm tu nesaproti, vai tā ir krāpniecība vai nav. Un, man liekas, kriptovalūta ir tāda pelēkā zona, kur tā izpratne par to, kas no tā visa ir reāls, ir stipri mazāks. Ja? Bet Verderijas grāmata, kas ir sociālisms un kas būs nākamais, kas iznāca 90. gadu sākumā, joprojām ir vērts izlasīt. Es sevi šo nodaļu brīnišķīgi rakstniece. Viņa ir, man bija tā iespēja lieliskā arī pie viņas vienu studiju kursu studēt tieši par postsociālismu. Un tā ir tā lieta, manuprāt, arī, kas antropoloģijā ir tik vērtīga, ka tu man teici, es te lecu pa vairākām tēmām, bet ka tas fokus nav uz vienu konkrētu sīku lietu, un tas, ko es arī cenšos visiem studentiem pasniedzot, izstāstīt, ka ir jāspēj ar maziem piemēriem runāt par lielām lietām. Ja tas tā kā ir, kā sauc šo norvēģu antropologu? Tomas Hinlādens Eriks. Tieši tā, mazas vietas, lieli jautājumi. Ja? Un tas attiecās ne tikai par to mazām ciltīm kaut kur projām un tās uzdot liels jautājums, bet arī mūsu sabiedrībā šiem jautājumiem būtībā ir jāspēj gan radīt šīs zināšanas, kuras paejot 30 gadiem, kā šobrīd no Verderijas lauka darba un apraksta par piramīdu schēmām Rumānijā, 90. gadu sākumā līdz mūsdienām un savilkt to kopā ar kriptovalūtu. Tā ir gan spēja un kompetence atrast šīs līdzības lietās, kuras sākumā iespējams izskatās atšķirīgas, bet arī pašam radīt tādas zināšanas savos darbos, lai tās būtu izmantojamas pēc 30 gadiem citā domēnā. Man šķiet, ka ļoti labs noslēgums mūsu sarunai. Tas arī ir tas, ko mēs mācāmies. Man bija prieks ar tevi iepazīties kā vienu no mūsu pirmajiem studentiem, mūsu pirmo absolventu, un prieks arī dzirdēt tavas atziņas jau. Cik ir gadi pagājuši? Tas bija laikam 10. gads, kad ir pabeigts studijas. Jā, tā kā 15 gadi. 15 gadus vēlāk šis tiek likts lietā praktisku jautājumu atrisināšanā. Jā, mans vārds ir Klaus Sedlanieks, un mēs sarunājāmies ar Andri Saulīti. Paldies!